Ar Zivju fonda atbalstu Talsu novada pašvaldība papildinājusi pāris ezeru bagātību, ielaižot tajā 9000 līdaku mazuļus. Zivju resursu papildināšana Latvijā ir jau sen tradīcija, un tā ir nozīmīga mūsu tautsaimniecībai. Jau pagājušajā gadā Talsu novada pašvaldība ar Zivju fonda finansējumu papildināja Lubezeru un Sasmaks ezeru zivju resursus. Šajā gadā tika nolemts papildināt pāris ezeru ar 54 kg līdaku mazuļu. Šī gadā un pagājušā gadā šie ir mūsu pirmie, mūsu nodaļai sadarbībā ar komunālo nodaļu. Tā kā, nu, mums jau arī nav daudz tās ūdens tilpnes, kurās laist mazuļus, jo Gulbi ezers ir valsts mežu apsaimniekošanā. Un zvejas tiesības, kur pieder valstī, mums ir Lubezers pāris ezers, un publiskās ūdens tilpnes mums ir Sasmaks ezers, kas ir tieši mūsu teritorijā. Nav jau mums ūdens tilpņu tik daudz, un arī upju nav. Galvenais upju un ezera zivju resursu papildināšanas mērķis ir palielināt ūdens tilpnē zvejojamo vai makšķerējamo zivju skaitu. Zivju ielaišanas efektivitāte nosaka ne tikai to audzēšanu un ar to saistītie apstākļi, bet arī tas, kā tiek īstenoti zivju ielaišanas pasākumi. Lai viss notiktu kā nākas, zivju ielaišanās pāris ezerā piedalījās arī pārtikas un veterinārā dienesta un valsts vidas dienesta pārstāvji. Tad pastāstiet, kāda šodien jums ir loma šajā notikumā? Piedalīties pašā procesā, kā to paredz ministru kabineta noteikumu numuru 150. Tas tā birokrātiski sakot, vai ne, bet katrā gadījumā ir valsts pārstāvjiem jāpiedalās ir šajā procesā, ko sauc par zivu izlaišanu, un tad piedalās gan vidas pārvalde, gan pārtikas veterinārais dienas, gan pašvaldība, kas ir pasūtītāji šajā gadījumā. Ja, un tad, protams, ka mēs skatāmies, lai tur kāds žuļīgs niebāž kabatā vai kaut kur kādā dīķi neielaiž, un tā tālāk, lai būtu atbilstošais svars, daudzums, un protams, atkal no savu viedokļu, tīri no profesionālās, skatāmies arī, vai zivs nav nobeigušās pārrodāšanas, nu, laikā jau, jā, jo tomēr attālums ir diezgan liels. Parunājot ar šiem te piegādātājiem, tie 300 km līdz šeienai, karmēr atbalsts, tas tomēr liels gabals, vai ne? Tā kā iespējams arī kādi, nu, kāds pāris līdaciņas arī var nobeigties, tas arī tomēr bija redzams, ja, ka tomēr ir kaut kas, bet nu, tas nav nekas katastrofāls, nekas graujošo, ne? Tas ir tikai normāli, teiksim tā. Nu, man kā valsts dienas pārstāvjiem loma ir patreiz, teiksim, diezgan vienkārši, tā kā novērošana no malas apskatīties, vai viss notiek, teiksim, normas robežās vai netiektais, teiksim, zivs traumēts tanī brīdī, un vai, teiksim, es arī pasaku, ka līdz vai ir tas atbilstošais daudzums, kāds, teiksim, viņi ir tikai plānojuši ielaišanu ezerā. Jā, protams, šeit uz vietas, teiksim, ir arī speciālists, kurā to nodarbojas jau vairākas gadus. Viņiem ir samērā liela pieredze tajā visā, viņi tikai zina, ko viņi dara. Līdz ar to viss ir kārtībā un zivs dzīvos. Skatījāmies pašam, tas tā bišķiņ tā interesanti, bija, pirms tam bija piedalījies zušu mazuļu izlaišanā ārā, tas bija pirms savādāks process, saka, ja, šajā gadījumā kā privātā partnerība, teiksim tā, vai kas tad, kas uzņēmēja, kas tur atveda šīs zivu mazuļus. Un tad arī novērojam, paskatījāmies, kā tas viss dabā notiekas, vai ir tā, ir, var pateikt to daudzumu ar svēršanas metodu, ar tilpumu metodu. Mēs gan arī no novada pašvaldības cilvēkiem aizvarīnas, ka mēs bijām uz mācībām, kad mēnesi apakaļ laikam tas apmēram bija, tad mums taisa mācī rādīja, kā tas jāpārbaud, kā jāskatās, saka, ja šajā gadījumā bija kungiem bija līdzi svari, tad paskatās, saka, cik daudz ir ūdens ir ielietas ar spainī. Ieliek tās zivtiņas iekšā un tad atņem to daudzumu apmēram to, nu, kas ir plus mīnus tie ir, ja, un tāpēc tā svaru daudzumu var pateikt tik, cik ir ielaists iekšā. Tāpēc es pašā sākumā arī ieraudzīju vien lielāku līdaku ieraudzīju, ja, tā es teicu, ka apieliek bišķiņ kaut kas ir klāt, ka, nu, lai savādāk tā, ka nebūs tas īstais daudzums ielaists iekšā, nu, tad, protams, ka vīri pieliek bišķiņ klāt, tā kā, ja, tā kā īstenībā pa maz mūs neielāja, tā kā noteiktais daudzums ir ielaists ezerā tā kā nākās. Lai zinātu, kādās ūdens tilpnēs cik lielā daudzumā un kādas sugas nepieciešams papildināt, pārtikas drošības, dzīvnieku veselības un vidas zinātniskais institūts, BIOR, veic apjomīgus pētījumus. To nosaka BIORs, viņi, teiksim, veic dažādas pētījumus arī pēc tā, cik zvejnieki, teiksim, iepriekšējos gados ir nozvejojuši. Viņi, teiksim, veic speciālas kontroles veic, lai zinātu, teiksim, cik daudz kaut kādā konkrētā teritorijā ir tās zivs. Viņi tā kā veic to izpēti un tad, teiksim, ik pēc gadiem, teiksim, dod to slēdzenu, cik kāds daudzums, teiksim, nu, jālaiž atpakaļ. Līdz ar to ir svarīgi viņus katru gadu laist, teiksim, noteiktā daudzumā, lai viņš tikai spēj atražoties. Un līdz ar to, kā jau tu mums kolēģi minēja, lai pēc tiem gadiem viņus jau paši, teiksim, spēja nārsot, un tad viņus varbūt vairs nebūt tik daudz jālaiž. 9000 līdaku mazuļus Talsu novada pašvaldībai piegādājusi Jārūjas zivju audzētavu no Rūjienas. Ar uzņēmumu noslēgts līgums par 2614 eiro.
Kristīna Freimane, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija.